Forums ir, un 3 minūtes pāri 5 arī ir, mēs varam sākt domas ārkārtas sēdi. Mums darba kārtībā ir 4 jautājumi. Deputāti cieņi ir iepazinušies ar darba kārtību. Ja ir, vai mēs varam apspriest darba kārtību, kas par? Paldies vienbalsīgi. Tātad pirmais darba kārtības jautājums ir par Kristīnas Elksnītes atbrīvošanu no Kandavas novada izglītības pārvaldes vadītāja samata. Ir saņēmts arī Kristīnas iesniegums. Viņa tā kā vairs nevēlās pildīt savu pienākumus, vai ir deputātiem jautājumi? Vai viņi ir apdomājuši šo jautājumu? Lūdzu, Kristīna, vai tu esi apdomājuši šo jautājumu? Kristīna ir apdomājuši. Ļoti cītīgi, ilgstoši un pamatīgi. Labi, tad vai mēs varam... Lodavēt. Balsot kā lēmuma projektā atbrīvot Kristīnu Elksnīti no Kandavas novada izglītības pārvaldes vadītāja samata ar 1. Jūliju. Lūdzu, kas par? Paldies vienbalsīgi. Otrais darba kārtības jautājums par Kandavas novada Zanes pamatskolas direktora iecelšanu amatā. Tātad arī tika izsludināts jau kurais konkurss uz Zanes pamatskolas direktora amata vakanci. Un tajā bija pieteicies viens pretendents, varbūt kāds no komisijas, Signe Zariņa, var painformēt. Jā, tātad bija mums konkursa kārtībā no diena, 5. Jūnijas, kad mēs sanācām visu komisiju kopā, izvērtējām visu pēc kriterijiem, stingrajiem noteiktajiem. Nu, mums bija ļoti viegli, jo mums bija tikai viens pretendents. Nu, un izvērtējot un aprunājoties, mēs sapratām, ka mēs varam lūgt jūs virzīt uz Zantes pamatskolas direktoras vietu Kristīnu Elksnīti. Tad Kristīna vēlas atgriezties savā dzimtajā pagastā un ilgstoši arī pildījušos tuvāk vīram kā direktora. Vai deputātiem ir jautājumi? Vai viņi arī šo ir apdomājuši? Cītīgi, pamatīgi, ilgstoši. Paldies. Ja nav jautājumu, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā iecelt Kristīnu Elksnīti par Kandavas novada Zanes pamatskolas direktoru ar 2. Jūliju. Lūdzu, Jāni. Jā, lūdzu, kas noslēdz to līgumu, jo tur ir minēta Kristīna vai arī priekšsēdētāja. Pārvaldes vadītāja jau nevarēs nekās teikt. Tādā, kas būtu priekšsēdētāja. Tad jau būs Kristīna Bozola un Kristīna aizsvīta. Izglītības pārvaldes. Tā lūdzu, tad mēs tad paliek iekā lēmuma projektā, kad vienkārši nevis kā izglītības pārvaldes, bet uzdot man noslēgt darba līgumu ar Kristīnu Elksnīti. Lūdzu, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Tagad mēs varam apsēst? Jā, labi. Es neapsēstu. Kur ir presa? Kurā vēlumā Zanti ir ieguvēja? Viņi ir laimīgi jau. Visu gadu jau bija nelaimīgi, tagad ir laimīgi. Arī bērni laimīgi, ka mammas mājas. Bija pa nakti jau viņi bija mājas pirms tu mērši. Nu, to jau nevar zināt. Labi, trešais darba kārtības jautājums. Par Kandavas novada izglītības pārvaldes vadītāja amata pretendenta atlases un izvērtēšanas konkursus nolikuma apstiprināšana. Tātad līdz ar to ir vakants izglītības pārvaldes vadītāja samatam un vadoties pēc MK noteikumiem, mums ir nepieciešams domē apstiprināt nolikumu juridiskā nodaļa izstrādā, izsūtīja arī izglītības pārvaldēm direktāriem, ja? Apstiprināšanai, izvērtēšanai, ieteikumiem. Lūdzu, kādu komentāru? Lūdzu, Jāni. Nē, man nekas nav. Precizēt, bija daži ierosinājumi tos ievērojumi, un šobrīd tāda redakcija ir. Jā. Lūdzu, Kristīna, tev nav kādu komentāru? Nē, mums bija atšķirīgi viedokļi par to, vai optimizācijas plāni iesniegt uz nākošajiem, uz turpmāko darba izglītības pārvaldē. Es teicu, ka optimizācija vairs nav iespēja no šī brīža diviem cilvēkiem nav optimizēt. Līdz ar to tad varbūt attīstības koncepcija. Tas ir viss. Tas noteikti no tā iepriekšējā. Nu, bet viņš arī iepriekšējā bija uztvērams, jo tad, kad es pieteicos, tad bija grūti vispār kaut ko uzrakstīt, ko mēs optimizēsim. Man nebija zināt, ka centros ar grāmatu, bet tu zinās, ja būtu tad ir optimizējis. Labi, vēl ir deputātiem jautājumi?
Ja nav, mēs varam apstiprināt konkursu nolikumu, lūdzu, kas par. Paldies, vienbalsī. Un ceturtais darba kārtības jautājums par Pārvaldes novada izglītības pārvaldes vadītājiem ar pretendentu atlasmu izvērtēšanas komisijas sastāvu. Tātad līdz ar to mums arī ir jāapstiprina komisija, kas izvērtēs. Gondis, ka mēs piedāvājam šādā sastāvā. Inga Priedze, Signe Eseriņa. Arī tā kā būtu skats no malas, uzaicinājām arī Dāci Rozentālu, tehnikuma direktori. Un Kristīna Elsnīte, kā bijušo jau izglītības pārvaldes vadītāja, varbūt, lai būtu šī pēctecība un sakristu redzējums. Un Elita Lavrinovič, kas arī ir nu viena no lielo skolu direktoriem un arī pietiekam vēl šobrīd neatkarīgi finansiāli no mūsu pašvaldības. Vai ir kāda vēl priekšlikuma plūdzu daļa? Es, man ļoti patīk komisija, bet es vēl gribētu papildināt ar kādu no pirmskolas. Kādu speciāli, nu kādu no... Vai tā ir bērndārs? Es tieši domāju par bērnu, nu par pirmskolu, vai tā ir, teiksim, bērndārs vadītāji, vai viņa svietniece, bet kādu, kas ir, nu, kas ir... Jā, tas ir tikko nolikumā, tur pieci ir locekļi. Komisijā, tagad... Nē, nevajadzētu ņemt ārā. Ne mazāk kā 5. Es sapratu, ne mazāk kā. Apskatāmies no... Jūs arī lasīt, ne mazāk kā 5. Jo tas būtu, nu man vienalga, kuru, bet kurš būtu par bērndāru? Vismaz 5, jā. Nevis kaut ko svītrot, bet vienkārši ielikt vienu. Tas, es domāju, vai tas būtu tik būtiski. Divi mazāk. Re, kur ir? Labi. Es jau rādu. Tad mēs varam papildināt. Taču? Nu, varbūt solvīt vam, vai... Jā, kāpēc? Nē. Solvīt kā tas arī. Jā. Nu, medpeda tā. Jā, jā, kāpēc? Nē, jā. Jā, tad jā, solvīt vam, jā. Ļoti normāli. Nu, vienkārši, lai ir arī kāds pārstāvēts, tas mazais. Jo viņi arī vēst no metodas, to dar, ir kaut kas jā. No metodiķa. Nu, nav iebildumi, lūdzu. Varbūt vēl kādu priekšlikumu? Daina Rozenfeld. Kas būs par tādu? Es atvaru. Nē, mums jau šādi jau seši. Jūs labs labi. Jā, būs cilvēks, vai vēlāk komisija sākvīs. Un neiedarās. Jā, ka neiedarās. Jā. Mums jau svēt, ka mums ir jau kāda. Labi. Ja nav priekšlikumi, mēs varam balsot ar papildinājumu, ja kā lēnam projektā. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. Līdz ar to, ārkārši sēks, beidzās.